liekas, pat divās dienās. Trijās dienās trīs spēles notiek, un treneri pat nepaspēj saprast, kas. Vēl par mūsu izlases sastāvu, divi balsta pussargi, Aleksejs Saveļevs 14. un 17. Marks Petun. Un vēl dodamies uz priekšu, Rekšs dod pa kreisi, tur Kovaļkovs. Kovaļkovs apspēlē vienu aizsargu, otru, trešo, un Kovaļkovs, ja vēl trāpītu, tad būtu vēl skaistāki vārti. Krievu valodā. Eso šajā lapai par visiem transfēriem, kuri notika Andoras teritorijā. Un te jūs transfēros. Uzrukums. Poļiem nesanāks. Nāk uzrukums mums. Kovaļkovs. Igors Kovaļkovs ar bumbu un pārkāp pret Kovaļkovu noteikumu. Jaunais spēlētājs, jaunais talants. Uz var pastiprināt Spānijas izlases uzrukumu šovakar. Pārkāp noteikumu Spānijas. Liekas, visi, kuri varēja, tie jau ir devušies laukumā. Jāprecizē protokols. Šodien pēdējā spēlē ir Stefs Kontrola akadēmija.